Re, viss ēters ir te! Ikdienu ne tikai dzēst ugunsgrēkus un glābt cilvēkus, bet arī palīdzēt dažāda lieluma un sugas dzīvniekiem, kuri nonākuši bezpalīdzīgā stāvoklī. Šodien Pasaules dzīvnieku dienā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas informē, ka gandrīz ikdienu tiek sniegta palīdzība nelaimē nonākušiem dzīvniekiem, un šogad glābē izglābuši jau vairāk nekā 700 dzīvnieku. Visbiežāk dažādās problemātiskās vietās un bīstamās situācijās nonāk zinātkārie kaķi, kuriem glābēju palīdzība bijusi vajadzīga vairāk nekā 300 gadījumos. Otra lielākā grupa, kura jāglābi visbiežāk, ir putni, kuri, piemēram, ielido ventilācijas šahtā un nespēj izkļūt laukā, vai arī putns sapinas makšķernieku auklās. Vienlaikus ugunsdzēsēji atgādina, ka nereti cilvēki ir tie, kas, piemēram, kaķim traucē izkļūt no apdraudējuma. Šeit cilvēkiem vajadzētu atcerēties, ne visos gadījumos, kad kaķis ir kokā, ir vajadzīga ugunsdzēsēju glābēja palīdzība, lai dzīvnieku noceltu no koka. Jo kaķi diezgan labi paši ar šo te uzdevumu tiek galā, un biežāk ir tā, ka cilvēku satraukums ir tas, kas viņiem traucē nokāpt lejā no koka. Un vēlreiz jāatgādina, ka mēs tomēr esam glābšanas dienas, tātad mēs dzīvnieciņus glābjam tad, kad viņi ir nonākuši bezpalīdzīgā situācijā. Dzīvnieku glābšana nav standarta operācija, tāpēc nereti pēc glābšanas darbiem, kad no dubļiem izvilkt zirgs vai govs, kolēģu vidū notiek pieredzes apmaiņa, lai labāk reaģētu uz šādām situācijām. Ņemot vērā, ka glābēji palīdz ne tikai nelaimē nokļuvušiem mājdzīvniekiem, bet arī savvaļas dzīvniekiem, šogad 54 gadījumos glābēji palīdzējuši čūskām izkļūt no dažādām ēkām un pagalmiem.